Daugavpils mākslas vidusskola dibināta 1917. Gadā. Tās pastāvēšanas laikā mainījušās gan izglītības programmas, gan skolas nosaukumi. Pagājušajā nedēļā Daugavpils pilsētas domes sēdē tika pieņemts lēmums par mācību iestādes nosaukumu maiņu, kas vairāk atspoguļo pašreizējo mācību procesu. Jaunais skolas nosaukums būs Daugavpils dizaina mākslas vidusskola, Saules skola. Mēs vienkārši pievienojam klāt šo te nosaukuma dizains, jo tā kā šīs programmas ir dizains, lai nosaukums atspoguļo tieši to, ar ko nodarbojas mācību procesu, ar ko nodarbojas skola. Tā kā mēs esam palikusi vidusskola, tā mēs esam palikusi vidusskola, bet no šis dizaina vārdiņš ir tas, kas apliecina, ka mēs šeit strādājam tieši ar šīm dizaina programmām. Tas ir atbilstošs un tas arī uzreiz norāda uz to, ar ko tad šī skola atšķiras no pārējām. Jo dizains, tiešām viņu tāda stiprā puse. Jā, to arī rāda viņu ikdienas darbība un arī viņu noslēguma darbi, kurus viņi prezentē un aizstāv komisijas priekšā. Mēs arī parasti esam aicināti piedalīties šajos pasākumos un mēs redzam, ka tiešām dizainu šai skolā tiek pievērsta ļoti lielu uzmanību. Arī Saules skolas audzēkņi ir pārliecināti, ka jaunais skolas nosaukums ir daudz atbilstošāks, jo izglītības programmas mainās un šeit vairs nemāca tikai mākslas jomas speciālistus. Tas ir labi, jo skola vairāk atspoguļo arī dizaina tikai mākslu. Dizaina priekšmetu un ne jau tīri gleznošana un zīmēšana, bet arī maketēšana. Mūsu skola jau tāpat ir ļoti labi attīstīta. Man liekas, šeit ir ļoti interesanti un man patīk šeit, ka mūsu skola ir tāda tieši arī radoša, ka mēs arī daudz kur piedalāmies un sevi parādam to, kādi mēs esam visādos pasākumos un arī izstādēs. Šobrīd Saules skolā var apgūt 5 dizaina izglītības programmas, interjera, reklāmas, apģērbu, koka, kā arī tekstila izstrādājumu. Arī bērni mākslas skoliņā var iepazīt radošo pasauli un attīstīt savus talantus. Iespējams, nākotnē skola varētu piedāvāt jaunas programmas, kā arī tālāk izglītības kursus vizuālās mākslas skolotājiem, kas vēlas papildināt savas zināšanas. Šeit ir vieta, kur varētu veidoties šīte dizaina centra pamati tieši Dienvidu Latgalē. Es saprotu, ka vēl ir skola, dizaina skola Rēzeknē, bet mēs apkalpojam nedaudz citu reģionu, jo augšzemes daļa visa ir tieši, kur nāk un mācās Daugavpilī. Tā ka es neredzu šeit konkurenci, es šeit redzu iespēju šīm divām skolām radīt šo te unikālo kultūras vidi Latgalē. Saules skolas audzēkņu darbus var apskatīt ne tikai skolā, viņi mācās veidot arī lielformātu objektus dažādām iestādēm, kā arī izdēļot Daugavpili pilsētas svētkos.